jau ieskrējusies oktobra otrā dekāde, bet vēl aplūkosim, kādas tad bija oktobra pirmās desmit dienas. Nu, jāsaka, ar gan lieliem kontrastiem, jo sagaidījām gan plus 20 grādu siltumu, tomēr gan jāmin, ka šie nav vēlākie plus 20 grādi. Vai jums ir nojauta, kad Latvijā ir reģistrēti vēlākie plus 20 grādi? Vispār vēsturē? Precīzi gadu, ja gribi. Nu, gadu vai datumu? Datums varētu būt kaut kad oktobra beigas, varbūt. Es jums palīdzēšu. 2018. Gada 18. Oktobrī ir vēlākie ar vēlākie plus 20 grādi. Nu, jā, mēs piedzīvojām plus 20 grādus, tātad 10. Oktobrī. Zemākā gaisa temperatūra, kā ierasts Vidzemes augstienē, Madonā mīnus 1,8 grādi. Kopumā šajā pirmajā dekādē nokrišņu nav bijis pārāk daudz, visvairāk nolīst Zosēnos, bet vismazāk Rucavā. Savukārt stiprākās vēja brāzmas ir skārušas piekrasti ar 20,1 metru sekundē kolkā. Nu, otrā dekāda arī sākusies ar diezgan patīkamiem laikapstākļiem. Bija gan lietainākas dienas, bet nu debesis būs skaidras. Un nezinu, kā jums, kolēģi, cikos jūs ejat gulēt, bet noteikti, ka pēc septiņiem vēl gluži ne. Tādēļ arī jums ir iespēja lūkoties debesīs uz rietumu pusi un aplūkot, vai var tad redzēt šo te čučiņšanas atlasa komētu. To ir iespējams arī šovakar? Jā, jo debesīs mākoņu būs pavisam maz, un šo komētu varēs redzēt pat līdz mēneša beigām, bet šobrīd gan tā atrodas vistuvāk zemē. Līdz pēc ar to... septiņiem, tu teici? Pēc septiņiem vakarā. Jāskatās, jā. Tu... Medības aiziet. Jā, tā kā nevarat atrunāties ar to, ka jums jāiet pārāk laicīgi gulēt. Tā kā tā šobrīd ir tuvāk zemē, tad tā ir spožāka, bet tojoties mēneša izskaņai, tad tā paliks arvien blāvāk. Man jau šķiet, ka izstās pēc tāda lukturīša, kas debesīs stiek... Šorīd pamatīgs lukturis mēnesis bija, kad es braucu uz darbu. Tas gan sarkanīgi dzeltens un ir milzīgs tepat. Jā. Un šodien arī redzēsim sauli, tā arī būs milzīga, jo debesis šodien būs skaidrs. Arī šajā rītā mākoņu ir pavisam maza. Laiks ir diezgan dzestris, gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 2, plus 5 grādiem. Nedaudz siltāks ir vietām piekrastē pūš lēns vējš, kā jau minēja mākoņu maz, un šajā rītā Latvijā nokrišņi nav novērojami. Tā kā virs mūsu teritorijas pastiprināsies anticiklona ietekme, tad gan šodien, gan arī turpmākajās dienās laiks būs pārsvarā skaidrs, putīs lēns vējš, un turpmākās dienas Latvijā arī aizritēs ar sausu laiku. Šodien gaisa temperatūra sasniegs plus 9, plus 12 grādus. Rīgā savukārt gaisa iesils līdz plus 10, plus 11 grādiem, arī Rīgā spoži spīdēs saule un šī diena aizritēs bez nokrišņiem. Bet tā kā naktis būs ar skaidrām debesīm un ar lēnu vēju, tad jārēķinās, ka tās būs īpaši dzēstras un turpmākajās naktīs termometrs tabiņš noslīdēs. Līdz mīnus 2, mīnus 3 grādu atzīmē atkal nedaudz siltāks būs vietām piekrastē. Bet dienu laikā gaisa temperatūra pārsvarā būs plus 11, plus 14 grādu robežās. Arī turpmākajās dienās mākoņu debesīs būs pavisam maz, putīs lēns vējš, līdz ar to atsevišķos reģionos nakts stundās dažviet veidosies mīgla. Un lielas izmaiņas laikapstākļos mēs nesagaidīsim līdz pat nedēļas izskaņai. Tā kā arī brīvdienas mūs lutinās ar sauli un rudenīgi vēsu laiku.